komunikācijas nozaru. Sveiki! Mums ir Andris Čiekurs, es esmu apvienības gaismas tīmeklis, un mēs apkopējam informāciju par sabiedrību aktuālām tēmām. Man jautājums tieši par COVID-19 statistikām un par slimniekiem, par nāvēm un tādā garā. Un es šobrīd gribētu no jums saprast, tad tiek runāts par to, ka varētu palielināt ierobežojumu saistībā ar augstāku saslimšanu skaitu. Bet skatās, ka šī saslimšana skaita joprojām ļoti maziņš, 10 cilvēki dienā, vai pareizi? Ja skatās uz skaitļiem, tas ir viens, bet mēs no epidemioloģiskās puses uz šiem skaitļiem skatāmies arī savādāk. Kā ir skaitļis? Desmit, un skatāmies arī, kur tie saslimušie un kāda ir tā saslimušo struktūra. Uh-huh. Atsakiet, cik no šiem saslimušiem vispār ir simptomi? Tā kā es nevaru atrast statistiku par to. To mēs tā nedalām. Mēs arī to publiski arī nedodam tādas ziņas. Nu, bet tā kā, ja varbūt 99% vispār bija simptomi, vienkārši viņiem ir iekšā kaut kas tur, maz daļnieks vispār viņi bija neietekmē, tā kā tam ir liela nozīme. Tajā nav, vai viņam ir vai nav simptomi, ja viņam ir apstiprināts pozitīvs tests, viņš ir slimnieks. Nē, nu viņam status tādu var iedot, bet jautājums ir, kāpēc, lai tas traucās viņam dzīvot, kāpēc, lai mēs pandēmiju tādai sludinātu? Ja, jautājums, mums svarīgi šeit teiksim nav skaits. Pandēmija aiz tā, kad ir vai nav simptomu, pandēmija izsludina Pasaules veselības organizācija, jo tā skar, nu jau var teikt, visas valsts. Labi. Nu jā, es saprotu, to starpās kā lietas. Bet par Latviju tieši, teiksim, sakiet, es teiksim, skatos, nu, ka statistikā ir 30 cilvēki norādīti kā miruši COVID-19. Bet tu nav minēts, vai tas ir miris ar COVID-19 vai miris no COVID-19. Ko tas tā kairotieši apzīmē? Skaitlis atzīmē to, ka pacients bija inficēts ar COVID-19. Tas, kurš nomira, jā? Jā. Jā, bet jūs veicat tur vairāk tūkstošas testu dienā, un, protams, ka daži cilvēki nomirst. Tā kā es atfiltrētu, kuri nomirst no, kuri nomirst ar? Un kāpēc tas netiek rādīt atsevišķi vispār, teiksim, pirmais gadījums tur bija sieviete 99 gadi, nomirst ar COVID-19, un tad uzreiz nu, viņi cilvēki. Nu kā, nu, pacients bija inficējies ar COVID-19, un nāves, tālāk tā jau ir miršanas apliecība, kas ir, bet mēs miršanas apliecības, ja mēs saņemam ar kaut kādu, varbūt, nu, mēnešu, divu mēnešu nobīdi. Nu, tas saprotams, bet sakiet, tā kā, tas mirstības koeficients tiek aprēķināts no cilvēkiem, kuri nomirst ar COVID-19 vai kuri nomirst no COVID-19. Kāds mirstības koeficients? Nu, tas, cik, lai novērtētu, cik Latvijā šis COVID-19 ir nu, tā kā, nāvējuši slimību procentāli par cilvēku saslimušu pat nomirst. To Latvijā nereiķina, Latvija nenosaka, vai tā ir nāvējoši no vai nav nāvējoši, tā ir atkal Pasaules veselības organizācija dod vispārējais rekomendācijas. Tad šī slimība pasaulē ir ienākusi jauna, viņa ir maz pētīta, viņa ir klasificēta kā bīstama infekcijas slimība. Līdz ar to pasaules valstīs ir izstrādāts arī šīs rīcības katrai valstī, kā jārīkojas bīstamās infekcijas slimības gadījumā. Tā kā COVID-19 tiek klasificēta kā bīstama infekcijas slimība, tad attiecīgi katra valsts rīkojās pēc šiem te noteiktiem plāniem. Nu, tās rekomendācijas saprotams, jā, bet svarīgi izvērtēt situāciju tieši Latvijā, jo katrā valstī tā situācija tomēr citādāk ir. Jā. Un tad kāda tieši ir situācija Latvijā, teiksim, cik procentuāli ir cilvēki simptomiem un cik procentuāli cilvēki, kur nomirst? Nu, tādus koeficientus neviens nereiķina, kā mēs varam zināt, cik cilvēki var nomirst. Nē, cik cilvēki nomiruši līdz šim? 30. Nu jā, bet tas ir ar COVID-19, bet svarīgi ir, kuri bija inficējušies ar COVID-19. Bet varbūt neviens no viņiem nebija tā kā nomirst no COVID-19, varbūt Latvijā vispār neviens nav miris no šīs slimības. Tā kā mēs to nav izvērtējums. Jūs varat paskatīties, ja jums tik ļoti interesē padziļināt šīs jautājumus, jūs varat paskatīties, mums ir arī, mēs parasti šos te mirstības datus un rādītājus ir gada griezumā skatāmies, bet par cik šobrīd ir tā interesē paaugstināta, mēs arī apkopojam datus par mēnešiem. Un mājaslapā pie aktualitātēm ir arī jaunākā informācija par mirstības rādītājiem no citām slimībām. No citām slimībām, bet nu, jautājums, cik no COVID ir nomiruši? 30.
tas nav no, tas ir ar, jūs paši minējāt. Bet cik ir no? Tātad Latvijas valstī ir tātad šo te mirstības rādītāju ir tiek iekļauti nomirušie, kuri bija inficējušies ar šo te infekcijas slimību. Mēs teicu, pirmais cilvēks, kurš nomira, bija 99 gadus vecs sieviete. Tas ir COVID-19 nāve. Nu, jūs tik labi zināt, no kā viņa nomira. Nu, nē, tā nē, es zinu, ka 99 gadus. Tur ir jāskatās, tur ir miršanas apliecība, ir jāskatās, bet nu, mēs katru konkrētu, mēs jau tā publiski ne, nu, mēs neskatām. Es saprotu, šobrīd situācija tāda, ka atkarībā no tā, kāda šie skaitļi, šie statistikas dati ir, tiek lemts par ierobežojumiem, vai palielināt vai nē. Jūs saprotat, tas ietekmē ekonomiku, ietekmē visu. Tāpēc ļoti svarīgi, ka mēs, nu, ja mēs kaut ko neplaižam garām, ka tiešām tie dati tādi ir, ka tā saslimstība tiešām tik nopietna un kad, nu, tie riski tiešām riski nav tā, ka mēs vienkārši vadāmies pēc rekomendācijām no Pasaules veselības organizācijas. Sakiet, kurš tā kā izvērtē tiešos datus, vai tur nav kaut kādas kļūdas pieļautas, vai tur, nu, kad tās nāves tiešām ir tik būtisks, ka Latvijā tiešām arī ir aktuāla problēma, ne tikai citās valstīs? Mirstības rādītājs ir tikai viens no rādītājiem, kuri tiek iekļauti kopējā analīzē. Es saprotu, ka viens no rādītājiem tas, ka, nu, tā kā, kur tik saslimt, vai no ārzemēm, vai Latvijā tā slimība varētu tik pārnēsāta. Bet tā kā lielākā nozīme tas tieši kādas ir sakas no šīs slimības, nevis to, cik liels skaits ir, ko saslimušo. Kādā ziņā saka? Nē, nu saka, tas ir ļoti būtisks, cik cilvēki ir stacionārā ar šo konkrēto slimību, cik ir nomiruši, no tā jābūt jāvērtē, vai tur ekonomiski mums... Bet kā, to arī vērtēju, es jums arī saku, ka vērtējot epidemioloģisko situāciju, attiecīgi tiek skatīti kompleksi šie skaitļi, viens ir saslimstības rādītāji, viens ir, cik ir... tātad saslimušo struktūra izvērtējuma, cik ir izsakojami šie te gadījumi, vai ir nosakām infekcijas avoti, kādi ir stacionēšanas dati, kādi ir, cik ir tātad smagie pacienti un kādi ir mirstības rādītāji. Nu, bet jūs teicāt, ka mirstības rādītāji nav jums pieejami. Ko lūdzu? Jūs teicāt, ka jums mirstības rādītāji nav pieejami. Latvijā ir miruši 30 Nē, nu, bet tas ir cilvēki, ar, tas ir ar. Bija inficējušies ar COVID-19. Nu, labi, bet iedomājieties, ja Latvijā tagad ir katrs cilvēks, bet inficējies COVID-19, protams, ka daudz cilvēku mirst ar šo slimību. Tā kā, nu, tas taču neko neuzīmē. Vienu, kad visu laiku cilvēki mirst. Nu, mēs tik, nu, tā vienkārši neskatāmies šo lietu. A kurs var iepazīties ar to, nu, sarežģītāk skatījumu, to, kur tas viss tiek izvērtēts? Es jums stāstu, pēc kādiem rādītājiem, tie visi rādītāji publiski ir pieejami. Nē, bet jūs teicāt, ka jūs ņemat vērā šo tā kā miršanas skaidru. Jā, bet tie rādītāji visi ir publiski pieejami. Katru dienu mēs Twitterī publicējam jaunos saslimstības rādītājus, mirstības rādītājus un arī cik ir stacionēti slimnīcās. Labi, jūs norādījāt 30 cilvēku nomiruši ar COVID-19, bet es prasu, cik nomiruši no COVID-19? Nē, es teicu, kas ir inficējušies ar COVID-19. Nu, tieši tā, 30 cilvēku nomiruši, kad bija inficējušies ar COVID-19. Es jums prasu ļoti vienkārši jautājumu. Tā kā, cik nomiruši tieši no COVID-19? Es vēlos noskaidrot, cik tieši tā slimība bīstama, cik liela mirstība no šīs slimības Latvijā. 30 cilvēki ir nomiruši. Bet nomiruši ar COVID-19, nevis no COVID-19. Kungs, vai tas jūsu gadījumā ir izšķirošs jautājums? Jā, bet protams. Tā kā es strādāju uzņēmumā. Ja mums sāksies jauni ierobežojumi, es vienas mums uzņēmums likvidēsies. Un tāpēc man ļoti svarīgi ir saprast laicīgi, pirms tas notic, tā kā uz kādiem datiem šī visa informācija tiek ņemta, uz kādiem šis nav tiek ņemts. Uz visiem publiski pieejamiem datiem mēs neko neslēpjam. Bet, teiksim, 30 gadījumi, kur tik izvērtēts, no kā tieši cilvēki nomira? Un kas būtu noticis, ja nebūtu COVID-19? Mirstības dati nav vienīgie, kurus vērtē. Nu, labi, jūs minētu ar stacionāru, bet jautājums, teiks, nu, vienmēr cilvēki aiziet stacionāru dažādu iemeslu dēļ, tā kā, kur tik izvērtēt, kas tieši politiski situācija dēļ? Jūs šobrīd tā kā apšaubat kaut kādu... Mans mērķis nav apšaubīt, mans mērķis vienkārši saprast, kādā veidā tas tika kontrolēts. Bet jūs nedzirdat, tas jums stāstu. Nē, jūs sakat tādu teikumu, ka tika izvērtēt daudz datu kopā un pēc tam es pieņemu lēmumu. Bet ka šie saslimstības dati mazinās, pieņemtie ierobežojumi tiek pakāpeniski mīkstināti. Latvijā ierobežojumi nebija tik lieli, jo mums Latvijā arī saslimstības rādītāji nebija tik augsti.
uzņēmums neviens netika aizslēgts ciet, neviens muzejs netika aizslēgts ciet. To, ka iestādes pašas pieņēma tādus lēmumus, tas bija iestāžu vadītāju lēmumi. Valsts neaizslēdza neko ciet, strādāja arī bērnu dārzs. Bet tas nebija sakarā ar to, ka bija 2 metri ierobežojumi un citi ierobežojumi? Nu, jā, lai izsargātos, mums ir jānodzīvo un kopēji ir jānodzīvo laiks līdz tam, kamēr tiks izgudrota vakcīna vai medikamenti. Nē, jautājums tāds, vai jums vispār pieejam informāciju? Vai jums vispār pieejam informāciju, cik tieši cilvēki nomiriši no COVID-19 un cik tieši cilvēkiem ir simptomi, kuri ir atzīmēti kā inficējušies ar COVID-19? Tātad katrs cilvēks, kurš ir veicis analīzes testu, kurš ir pozitīvs, vienalga, vai viņam ir vai nav simptomi, viņš ir COVID pacients. Nu, pirmais, mēs visu Latviju tagad būs COVID-19, bet neviens nebūs nomirst, tāpēc, ja tā būtu, teiksim, tad kāpēc, lai mēs slēgtu mūsu... Tad tā jau ir vietējā transmisija. Nē, nu labi, bet piemēram, bet un kāpēc mums slēgt visu valsti, ja tā slēgta nav bīstama? Tā jau tad ir vietējā transmisija, un tur tiešām ir nopietni, jābūt ir jau nopietniem, bet lai nepieļautu šādus te, jo tā ir ļoti liela izplatība. Jūs redzat, es to saku kā piemēru, bet ja nāvi nav, ja Latvijā nāvi nebūtu, tad kāds pamatojums vispār būtu šādiem ierobežojumiem, ja nebūtu nāvi skaita vispār? Kāds pamatojums būtu šiem ierobežojumiem? Nāvis jau nav rādītājs galvenais. Labi, tad paskat, kurš tieši ir galvenais rādītājs? Nu, nav galvenā rādītāja, ir kompleks situācijas analīze. Bet jūs sakat, ka rādītāji viens ir tas, cik cilvēks saslimuši, otrs cilvēks, kā tā slimība tiek izplatīta, un trešais ir cik nonākuši stacionārā, ceturtais, cik nomiruši kopā. Bet man izklausās, ka jūs neizvērtējat, cik nonākuši stacionārā tieši no COVID-19, cik nomiruši tieši no COVID-19. Tā, tad jūs sekojat SPKC kontentu? Nu, es sekoju kaut cik, protams, viss nevar ilsīt, bet pastāstīt, par ko jūs mēt. Kā ikrīt statistiku mēs ievietojam gan Facebook kontā, gan Twitter kontā, gan arī mājaslapā ir informācija, ko var redzēt, kur ir tātad, gadījumi, kas ir saistīti tikai ar COVID-19. Mēs neuzskaitam, cik vispār slimnīcās uz to. Nē, protams, bet ja šis COVID-19 tiešām izplatīta lieta, protams, ka daudz nomirs un saslims arī, pat ja viņam nebūs šis COVID, bet vienkārši tā kā viņam COVID, jūs atzīmējat to kā COVID situāciju. Mēs šobrīd redzam, ka saslimstības rādītāji pēdējās 3 nedēļas ir bijuši samērā zemi. Attiecīgi pret jaunajiem gadījumiem mēs redzam, kad ir šie te ievestie gadījumi, vai cilvēki ir kontaktējušies ar cilvēkiem, kas ir atgriežušies no ārzemēm. Un pēdējās divās dienās mēs redzam, kad ir šie te pieaugumi, kas ir saistīti ar publiskām vietām. Nu, bet jūs runājat par inficēšanās pieaugumus, tā kā tas ir ok, tas ir ļoti vērtīgi, to visu tam sakot līdzi, bet šī informācija bezjēdzīga, ja mēs neskatāmies, cik tieši nomirst no COVID, cik tieši stacionārā no COVID sakām, un cik tieši ir ar simptomi no COVID-19. Ejam trešo loku pa vienu. Bet jūs neatbildās to pašu jautājumu? Es jums tas jau divreiz atbildēju, jūs nedzirdat atbildi. Labi, tad es vienkārši ļoti, ļoti vienkārši uzbrīšu jautājumu vēlreiz. Vai jūs noskaidrojat, cik no šiem 30 ir nomiruši no COVID-19 vai nenoskaidrojāt? Viņi visi bija inficējuši. Jā, bet vai cēlonis nāvē bija COVID-19? Cēlonis, viņš bija inficējies, nu piemēram, inficējies ar COVID-19, viņam apstājās sirds. Labi. Kāds ir nāvē cēlonis pēc jūsu? Okay. Ja viņš slimnīcā ar sirds maspēju, tad varbūt tā ir saprotama situācija? Kāpēc? Nē, ja viņš slimnīcā jau bija pirms. Tārsina hronisko saslimšanu, viņš ar savu sirds maspēju, dzerot zāles, ievērojot dzīvesveidu, viņš vēl dzīvot vēl pāris gadus. Nē, tas tieši tas jāizvērtē, vai es tik izvērtētu? Nu, tāpēc es jums saku, nu, ka tas nav tā, bet, ka... Nē, jautājums ļoti vienkārši, vai tas tik izvērtēts? Vai tas tik izvērtēts? Nu, bet es jums stāstu, ka, protams, bet mēs šos datus tā kā saņemam, mēs ar tiem datiem strādājam. Tad katrs no 30 cilvēkiem tika izvērtāts. Nē, jūs skaidrs pateicāt, ka viņš nomira ar COVID-19. Ir pāris gadījumi, jums tas kaut ko dos, ka mēs pie rīta statistikas, jūs pat nesakojat tā informācijai līdzi, jums tas dos, ka mēs dosim informāciju ar vai mēs nemaz neredzam, jo to ir ārsts ieraksta
miršanas apliecībā, un miršanas apliecībā reģistrā ienāk ar kaut kādu laika nobīdi. Tā ir statistiskā operatīvā informācija, ko mēs ievietojam katru rītu. Nu, bet jūs taču zināt, ka katrs cilvēks, kurš iet slimnīca, ja kādu operāciju dēļ, viņam vienmēr tiek taisīts COVID-19 tests, kas nozīmē, ka, ja viņam radīsies veselības problēmas, tas tiks pieskatīts pie COVID-19 sekām. Ja viņš nomirst, tas tiks pieskatīts pie COVID-19 sekām. Ja viņam nav, ja viņš iet uz slimnīcu, plānojas palīdzības. Bet taču, ja jūs tūkstošiem dienā taisat, protams, atklāsiet daži, kuriem šī slimība būs. Bet jautājums, vai tās veselības... Viņš ir jāatstējās mājās, viņš jau neiet uz slimnīcu. Bet jautājums ir, vai tas sekas, kas rodas no Covid vai ar Covid. Nu, tas ir vienīgais jautājums, kurš cenšos no jums saprast, vai tas tiek izvērtēts, un ja tas tiek izvērtēts, kuras var to iepazīties? Mēs individuālos gadījumus publiski nāves cēloņus mēs publiski, tā taču sensitīva informācija. Nu labi, bet no 30 cilvēkiem, cik vienkārši statistiski, cik nomira tieši COVID-19 dēļ? Uz šobrīd es jums tādu informāciju nevaru. Un kā ar simptomiem, cilvēkiem, kuriem simptomi, tā kā procentuāli par tiem, kuriem atklāja COVID-19, cik šis procents ir? Skatoties uz infekcijas slimību, uz saslimšanu un no epidemioloģiskās puses, ja tiek uzstādīta diagnoze, caur testu tiek uzrādīts pozitīvs, jautājums atšķirās tajā, ka caur šo te kontaktēšanos, ja viņam ir parādījušies simptomi, ir vieglāk nosakāms šīs te inkubācijas periods un vieglāk ir nosakāms kontaktpersonas. No saslimstības viedokļa tas neko nemāja. Nē, bet vai jūs vispār nesakojat līdz tam, cik procentāli cilvēkiem simptomi? Cik nav simptomi? Procentuāli, tad mums ir jāiet cauri un speciāli jāvelk informāciju. Jūs neesat izvilkuši šādu informāciju? Nu, mēs nestrādājam ar statistisko informāciju, mums ir operatīvā informācija. Mums ir, mums kā epidemiologiem nav tik svarīgi statistiski izvelkt tādi procenti vai šādu procentu. Mēs skatāmies, lai mēs... Pirmais ir noteikti tuvās kontaktpersonas, lai šo infekciju slimību apturētu. Tāpēc ir tie pēdējie 3 gadījumi, ko mēs redzam, piemēram, vakardien, kas uz šobrīd viņi nav izsekojami. Mēs nevaram. Nē, nu, saprotams, ka šādi gadījumi var būt. Bet jautājums ir, kāpēc jūs uzskatāt, ka tas ir tik bīstami, tik nevajoši? Sabiedrības inficēšanās, tad ja viņi nevar noteikt kādu, nezinu, tur kontaktējušies ar saslimušo vai atgriežušies no ārzemēm, viņi tātad, nu, nav nosakāms uz pirmo sitienu šīs te infekcijas avots. Es to saprotu, es to ļoti labi saprotu, bet pēc kā jūs izdarat lēmumu, ka tiešām šī COVID-19 slimība ir tik bīstama, ka mums tagad vajag... Mēs to neizdaram lēmumu, es jums vēlreiz to saku, to izdara lēmumu Pasaules veselības organizācija. Un sanāk, tikai tāpēc, ka viņi tā pateica, mēs Latvijā pašu situāciju neizvērtējam, mēs vienkārši tagad visu saslimtību tagad sanāk, pat ja šī slimība būtu pilnīgi nekaitīga Latvijā, Mēs taisīsim visu ierobežojumus, lai tikai šī slimība nebūtu, tāpēc, ka Pasaules veselības organizācija pateica, ka viņa bīstama. Tā sanāk? Nu, tā jūs sakat. Nē, bet kā jūs sakat? Es jau jums izskaidroju. Nē, bet jūs minat par to, ka... Es jums arī izstāstīju, kāpēc COVID ir noteikts kā bīstamā infekcijas slimība. Nu, jūs klausaties, jūs uzdodat man vēlreiz tos pašus jautājumus, ko man jums uzdevāt jau pirms 20 minūtēm. Jūs minējāt, ka šie iemesli ir tāpēc, ka tas daudz izplatās. Bet jūs neminējāt tieši, jūs minējāt tāpēc, ka ir liels nāvju skaits un ir stacionāru skaits un tāpēc liela izplatība. Šī slimība skārus ir gandrīz visas pasaules valsts. Viņai nav vakcīnas, viņai nav zāles, ar ko viņu var ierobežot. Nu, bet saukstēšanās arī slimus katru valsti. Viņi izplatās arvien vairāk. Un mirstība pasaulē ar vien vairāk pieaug. Latvijā šī situācija mums ir ļoti labi saglabājusies, bet Latvijā arī ir jāskatās, tāpēc mēs monitorējam šos te datus gan pasaulē, gan Latvijā, un skatāmies, jo distancēšanās un roku higiēna un pareizā klepus higiēna, tie ir no profilakses pasākumiem, kas uz šobrīd ir vienīgie līdzekļi, kā mēs viņu varam, kā katrs cilvēks savā dzīvē to var apturēt. Labi, ar kurš te pētījumi redzam, ka tas tiešām palīdz un tieši samazina šo izplatību?
tas ir, tad jūs varat paskatīties Pasaules veselības organizācijas mājaslapu un Eiropas slimības un profilakses mājaslapu. Jūs pašu savu mājaslapu neliekat šo informāciju? Kādu? Kur tieši pētījumi, kas parāda, ka roku mazgāšana un distancēšanās tiešām ierobežo šo izplatību? Jo, teiksim, ir pētījumi, kas parāda, ka visvairāk izplatība notiek tieši viens mājas ietvaros, ja cilvēks laika tiek spiest dzīvot mājās. Jā, jo viņiem ir tūs kontakts. Bet ja cilvēki tiek vairāk spiest dzīvot mājās un teiksim, viņiem samazinās imūnsistēmu, viņi maskas lieto, viņi izvairās no visiem baciļiem, visu laiku mazgā rokas, tad viņiem pat imūnsistēma samazinās, kas var palielināt šo jūtību pret Covidu. Tā kā, to pētījumu saka vienkārši, tas nav no manis. Nemācēšu jums komentēt jūsu pētījumu. Jūs neplānojat, es vienkārši cenšos saprast, jūs neplānojat vienkārši izvērtēt visus šos nāves gadījumus, visus šos simptomu gadījumus, lai vienkārši novērtētu to situāciju Latvijā? Vai jūs vienkārši vēlaties pēc Pasaules veselības organizācijas? Bet, teiksim tā, tas, ko jūs publicējat, ir tikai statistikas, bet, kad cilvēks dzird statistiku, nomirst 30 cilvēki, viņam rodas iespēja, it kā no Covid būtu nomirst 30 cilvēki. Bet jūs to neskaidrot, ka tas ir šie dati ir balstīti speciālistu kaut kādos apgalvojumos, tas nav tā, ka mēs vienkārši to izdomājam. Nē, tā ir tīrs statistika, ka cilvēki, kuriem konstatēts COVID-19, ka viņi nomirst, tas tiek pieskatīts šajās 30 cilvēkiem. Šo jautājumu mēs jau 3 reizes apspriedām, vai mums ir vēl kāds jautājums? Vai kāds kontrolē datus? Vai jūs vai vienkārši ārstu pierakstu un viss? Vai kāda iestāde, kas kontrolē, ka tiešām šie dati atbilst patiesībai? Vai tiešām viņi miruši no Covid, ja? Vai, teiksim, es saprotu, ka to jūs pat mēs, ka tad ir? Jo veselības inspekcija ir tiesības pārbaudīt. Nē, es saprotu, ka jūs pat tik dziļi neskatējies par šo situāciju, bet jautājums ir, vai kā cita iestāde šobrīd seko līdzi, vai saslimtības skaits, vai testu skaits, vai viss šie statistikas dati tiek parādīti, ka viņi tiešām atbilst patiesībai. Es jums vēlreiz saku, šo jautājumu jūs varat uzdot veselības inspekcijai. Nē, bet jūs jau gan jau zinat, vai šobrīd kaut kas notiek? Vai šobrīd šādas pārbaudes notiek? Vai saņemot testa rezultātu no laboratorijas, kad cilvēkam ir pozitīvs rezultāts, mums kaut kā ir jāpārbauda vēl? Nē, šobrīd jautājums tāds, ka mēs pēc šiem datiem balstam Latvijas politiskos lēmumus, sadarīt, teiksim, ierobežošanās un visu kaut ko tādu. Tātad par datu pārbaudīšanu un diagnožu pareizu uzstādīšanu var vērsties veselības inspekcijā. Viņi ir kontrolējušie. Sanāk, jums nav šobrīd zinām nekādas kontrolas mehānikas, kas notiek. Es nemācēšu šo jautājumu atbildēt. Nu labi, nu skaidrs. Vai viņi ir veikuši kādas pārbaudes? Paldies par jūsu laiku. Visu labu. Visu labu.